Beigt lietot vārdu okupants jau pirms 2 gadiem aicināja bijušā valsts prezidenta Valdā Zatlera padomnieki. Valdības veidošanas kontekstā šis jautājums atkal kļuvis aktuāls. Kā to vērtēja vēsturnieki, skaidroja Līva Raukvargere. Latvija bija okupēta, par to vispār nevar būt diskusija, uzskata mūsu uzrunātie vēsturnieki. Jautājums par to, vai šodien kādu no mūsu sabiedrības vēl var saukt par okupantu, ir sarežģītāks. Ja skatās no šodienas situācijas, bez šābām lietot vārdu, okupants Latvijā nebūtu korekti nekādā gadījumā, jo es domāju, ka ir pagājušās 70 gadi kopš šī traģiskām dienām, kas šeit noticis Latvijā. Par okupantiem mēs varētu uzskatīt Staļina režīmu, tātad to, kas plānoja šādu Latvijas un Lietuvas Igaunijas valsts iznīcināšanu un cilvēks, kas to realizēja, piesim Trušinska un visus pārējos, bet attiecināt okupantu apzīmējumus cilvēkiem, kas šeit nedzīvoja tā laikā, pat nebija dzīvuši, un kam tā dziļa vēsture būtu dziļa kļūdēna. Lai mūsu valsts varētu droši skatīties rītdienā, sabiedrība jābeidz dalīt okupantos un okupētajos. Vēsturnieks uzskata, ka partiju ideiskā tuvināšanās šajā jautājumā varētu labvēlīgi ietekmēt sabiedrības saliedēšanos. Par okupāciju par šobām jārunā. Tā jāpēti, un ja kāds to nesaprot, es nezinu, tā ir viņa problēma, jo es vēlreiz saku, vēsturnieki to ir pierādījuši, starptautiskā sabiedrība to ir atzinusi, un man šķiet, ka tur vajadzētu arī pielikt tajā ziņā punktu. Latvijas okupācijas muzeja vēsturnieks piekrīt, ka lielākā daļa Latvijā dzīvojošo citautiešu nekādā gadījumā nav saucama par okupantiem. Tomēr apgalvojums, ka šodien nevienam vairs nav morālas atbildības par notikušo, neatbilstot patiesībai. Latvijā joprojām dzīvo pensionētas bijušā padomi karaspēka militāra personas. Šobrīd viņiem ir apmēram 70 gadi un teikt, ka šeit nav okupantu, ja tas ir no vēsturnieku viedokļa, tas ir pilnīgi absurdi. Tāpat Latvijā ir joprojām dzīvi čekisti, kuri tika iesūtīti šeit no Krievijas, veica gan noziegums pret cilvēci, gan genocīdu noziegums, un viņi arī ir uzskatāmi par okupantiem. Viņuprāt, ja visas partijas parakstīsies zem šādas vēstures interpretācijas, radīsies virkne problēmu. Tas nozīmē atzīt to, ka Latvijas valsts apšauba to, vai ir vispār likumīgs nepilsoņu status, vai ir likumīgi arī kompensācija pieprasīšana Krievijai un citas lietas, juridiskās lietas, kas saistītas ar Latvijas okupāciju. Politiskā līmenī diskusijai par okupāciju un tās vaininiekiem šobrīd ir maz jēgas, tomēr tā norāda uz atsevišķu spēku, īpaši vienotības nostājas maiņa, norāda politologs. Mēs redzam veselu virkni neirožu, kuras ir ietekmējušas koalīcijas veidošanās gaitu. Un šis okupācijas jautājums vai okupācijas okupantu jautājums ir viens no tiem, un tā neiroze pamatā ir saistīta ar saskaņas centru, un šāda te būtībā diezgan kropla no loģiskā viedokļa konstrukcija ir nepieciešama, lai veicinātu saskaņas centru iesaistīšanu valdībā. Eksperts arī uzskata svarīgākām par okupācijas jautājumu valdības veidošanā jābūt ekonomiskajām nostādnēm. Līva Raukvargere, Raivo Freimans, Latvijas televīzija.